Labrīt, vispirms par to, kādi braukšanas apstākļi ar zilo krāsu ir iekrāsoti tie valsts galvenie autoceļi, kur šorīt braukšanas apstākļi ir apgrūtināti. Vietām Kurzemes centrālajā daļā, tāpat arī Zemgalē un daudzviet valsts austrumos, jo tur pieturās sals un aizvadītajā naktī daudzviet arī snidzis un putinājis. Ceļi ir piesniguši un arī apledojuši. Rīts ir dzestris, valsts lielākajā daļā gaisa temperatūras vārstās no 0 līdz mīnus 1, mīnus 3 grādiem, nedaudz siltāk Vidzemes piekrastē un arī Kurzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra robežās no 0 līdz plus 1 grādam. Diena lielākoties būs mākoņaina un no rietumiem Latvijas čērsos plaša nokrišņu zona. Ir gaidāms gan slapš sniegs, gan sniegs, Kurzemē arī lietus. Valsts austrumos dienas otrajā pusē iespējama atkal tātad sasalstošas lietus, kas nozīmē, ka dienas gaitā valsts austrumos un arī valsts centrālajā daļā braukšanas apstākļi būs apgrūtināti, tāpat arī pārvietošanās apstākļi būs apgrūtināti, jo uz autoceļiem un uz ietvēm veidosies apledojums. Bet Latvijā ieplūdīs arī siltāks gaiss un pēcpusdienā valsts rietumu piekrastē gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 5, plus 6 grādiem. Kurzemes vidienē līdz plus 3, valsts centrālajā daļā līdz plus 2 grādiem, valsts austrumos gaisa temperatūras vārstīsies ap 0. Un visas dienas gaitā saglabāsies brāzmaiņas vējš. Rīgā diena gaidāma mākoņaina un no dienas vidus ir gaidāma nokrišņi. Gan slapja sniega veidā, vakar pusē arī līs lietus. Līdz ar to uz autoceļiem un uz ietvēm arī Rīgā veidosies stiprs apledojums. Šobrīd gaisa temperatūra mīnus 1, bet dienas laikā tā paaugstināsies un sasniegs plus 1, plus 3 grādus. Un arī Rīgā brāzmaiņas dienvidu puses vējš.